skolnieks. Roberts Meļņīgs viņu sauc. Viņam galva kaut kas no kārtībā. Nu, viņš ir mani ieķēries. Nu, davai, tad aizvedam to summu viņam apakaļ. Es viņu ieraudzīšu, viņš man ieraudzīs. Es tev apsolu, viss būs normāli, es pat no mašīnas nekāpšu. Ančīnā! Nu, man kā ārstē ir tā, ja es pati neaizvedu un nepārbaudu, nu, tad man sirds vienkārši nav mierīga. Kas tur notika pie tās tavas mājas, ko? Tu manam vīram kaut ko tur parādīja, pateica, kas tur bija? Aizver muti! Viņš ir izmainījās. Viņš murgo. Viņš skaļš sarunājās. Jā. Manī sēž sātans. Nu, super, paldies.